Re, viss ēters ir te! Labrīt! Labrīt, profesori! Pagājušā gada izskaņā gastroenterologs Anatolijs Danilāns slimnīcā pavadīja vairāk kā mēnesi. Iemesls – koronavīrusa SARS-CoV-2 izraisītā saslimšana COVID-19. Ziniet, nebija viegli. Es pasūdzēšos. Nemīlu sūdzēties, man sieva pat rājās. Es neesmu pēc rakstura tāds vaidētājs un tā pīkstulis vai ne. Bet man gāja smagi, paklausies Stradiņos. Stradiņas slimnīcā gulēja vai ne savā slimnīcā vai ne. Man nāca kolēģi, draugi, māsiņas un skafandros. Es nepazīstu viņas. Gan nevaru tāds nespēju, viņi nepazīstu uz to. Nosviduši, nabadziņi, nomocījušies. Toreiz vakcīnas vēl nebija pieejamas. Ja būtu bijušas, Danilāns noteikti būtu vakcinējies. Nevienu tuvinieku man, to, ko es nogulēju, tur tās 40 dienas vai cik tur 39, nevienu tuvinieku man neļāva iet klāt. Ne sieviņu, ne draugus, ne ko, kā saku uz to. Labi, es ar to pārdzīvoju, ka man tuvinieku nav ko parunāties, bet kā maniem tuviniekiem? Man sieviņa runāja, šausmas, es pie tevim nevaru aiziet. Un konsultējos ar taviem kolēģiem, viņi godīgi pasaka, kundze, manai sievai saka, ar viņu visādi var būt, es biju smags. Un viņa saka, tas ir šausmas, es naktīm nevaru gulēt. Slimības laikā Danilānam bija milzīgs nespēks. Vienmēr aktīvais un runīgais ārsts nav vēlējies runāt, tikai gulēt. Tagad pagājis pusgads, un viņš joprojām izjūt COVID-19 sekas, lai gan pamazām paliek labāk. Vēl ir tomēr līdzsvara traucējumi. Man bija labs līdzsvars, es vingrotājs, es varēju. Bet tagad līdzsvara traucējumi ir, jo man tā kaut kur uz kādu laiku pat iedams uz ielas kritu. Jau pēc tam mājās jau kaut kur aizķerās un nokrīt, vai ne? Man daudzi slimnieki ir, kas pēc tam ilgu laiku sitšvakas, nevar paiet, pastrādāt, nevar vēl paliek ilgstošas pārmaiņas, kaut var viņš izdzīvojis. Īpaši tas ir nevakcionētiem, smagi pārslimojušiem koronavīrusu slimniekiem. Nevajag pārslimot. Danilāns skaidro, ka nevakcinātie nevar paļauties, ka viņu imunitāte spējas pati tik galā ar šo vīrusu. Tas ir dziļš, stiprs egoisms. Ja es runāšu tikai par sevi, kā man gāja, a kā maniem draugiem gāja. Mani draugi daudzi gāja uz baznīcu lūgt. Dieviņu! Paldies viņam, bet varbūt es arī glāba, bet kā viņam gāja? Ne, Covids nav vajadzīgs, Covid slimības nav vajadzīgas. Danilānam sāp sirds, ka daļa Latvijas iedzīvotāji atsakās vakcinēties vai domā kaut ko nogaidīt. Man patiešām kauns. Es jums pajautāšu, kā jūs domājat? Koronavīrusa, mēs tiecamies uz Eiropu visi pareizi, tad ir, es attiecos, jā, lai būtu tā. Bet koronavīrusa aspektā, mēs esam eiropieši, rietumi eiropieši, vai vairāk bijušās padomju savienības, jeb Krievijas, jeb tur Ukrainas, jeb Baltkrievijas. Protams, ka mēs esam vēl turpat mīcamies, kur Krievi ar netiek. Man jau sāp sirds kārstus, daudzus ārstus, manus kolēģis tur izlamā, ko jūs gribiet nopelnīt naudu. Jūs man tagad samaksāsiet kādu naudu, ko es tagad tur... es to daru pa brīvu vienīgi no cēla mērķa cilvēkiem paglābt no nāves. Danilāns pēc pārslimošanas ir divas reizes vakcinējies, un kad pienāks laiks, dosies arī pēc trešās potes, lai nostiprinātu savu organismu spēju pretoties vīrusam. Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.